Re, viss ēters ir te! Bet ņemot vērā Latvijā apstiprināto vakcinācijas pret COVID-19 plānu, ir izveidota agrīnās pieteikšanās vakcīnai vietne www.manavakcina.lv. Un to šodien iedzīvotājiem atvērs jau 10:00 no rīta. Tad tā sāks darboties. Par šo tēmatu plašāk mēs tagad vaicāsim vakcinācijas projektu biroja vadītāju Evai Juhņevičai. Labrīt! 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 Vietnē manavakcina.lv tātad sāks darboties šodien, un tas ir pirmais no plānotajiem veidiem, kā iedzīvotājiem Latvijā var pieteikties šai vakcinācijai pret COVID-19. Kāda ir kārtība precīzāk izmantojoties šo vietni un kādi dati reģistrējoties ir jāievada? Jā, labrīt! Tātad šodien mēs atklājam brīvprātīgas iepriekšējās pieteikšanās vietni manavakcina.lv. Un attiecīgi tātad šodien 10:00 cilvēki var sākt ievadīt savus datus, lai pieteikt savu nodomu vakcinēties. Šī vietne palīdzēs mums nodrošināt vienotu informāciju par visiem vakcinētajiem iedzīvotājiem, kā arī šie dati tiks izmantoti šī vakcinācijas procesa organizēšanā. Atbildot uz jautājumu par kādi dati ir jāievada, tātad šīs personu dati tiks iegūti, autorizējoties šajā platformā latvija.lv, un pēc autorizēšanās ar internetbanku vai ar e-parakstu vārds un uzvārds pieteikumā tiks parādīts automātiski, jo sistēma cilvēku atpazīs. Papildus būs jānorāda savs telefonnumurs un e-pasta adrese, uz kuru saņems uzaicinājumu vakcinēties. Bet šeit es laikam gribu piebilst, ka nevajag steigties, nevajag uztraukties. Mēs tiešām aicinam nesteigties reģistrēt savus pieteikumus pirmajās vietnes darbības dienās, jo vakcīnas pietiks visiem, un pirmie vakcīnas saņems tie iedzīvotāji, kas iekļauts prioritārajās grupās. Jā, nu, pastāstiet lūdzu tad plašāk, kā tiks, nu, tā teikt, atsijāti, atlasīti cilvēki, kuri ietilpst šajās prioritārajās grupās, tātad kuru veselības stāvoklis ir tāds, ka viņiem ir daudz riskantāk saslimt ar COVID-19. Jā, tātad šī vakcinācijas kārtība tiks plānot pēc prioritāro grupu principa, kur priekšroks vispirms tiek dota cilvēkiem, kur dzīvība vai veselība COVID-19 vīrusa dēļ ir visvairāk apdraudēta. Līdz ar to šī sistēma viena kalendāra mēneša laikā visas saņemtos pieteikumus apstrādās vienlīdzīgi pēc nejaušības principa katras prioritārās grupas ietvaros. Es pārjautāšu tagad vēlreiz, lai precizētu, jo publiskajā telpā ir izskanējušas jautājums. Nu, vai tad tiešām būs tā, ka, ja es pirmais pieteikšos, man tomēr nebūs tā iespēja ātrāk tikt pie vakcīnas? Lūdzu, viesiet skaidrību šajā situācijā. Jā, ļoti pareizi. Tātad nevienam laiks vai ātrums, kādā piesakās, tā nav priekšrocība vakcinācijas secības plānošanā. Visi saņemtie pieteikumi vakcīnai šī mēneša laikā tiks apstrādāti vienlīdzīgi pēc nejaušības principa. Un tas nozīmē, ka februārī saņemtie pieteikumi tiks apstrādāti, un šie iedzīvotāji saņems aicinājumu vakcinēties uz pieteikumā norādīto kontaktu informāciju. Jā, pagājušā nedēļā šī vietne testa režīmā tika jau palaista, ja tā varētu teikt. Sakiet, kas notiks ar tiem pieteikumiem, kas tika reģistrēti 28. janvārī? Kāda tur kārtība ir? Vai viņi joprojām skaitās reģistrējušies šajā rindā? Nē, 28. janvārī īslaicīgā testa laikā tie cilvēki, kas bija pieteikušies, tie šodien tiklīdz, kā manavakcina.lv sāks darboties, saņems aicinājumu uz norādīto kontaktu informāciju reģistrēties vēlreiz. Jo tā kā vietne bija testa režīmā, tad tobrīd veiktie pieteikumi nav spēkā. Jā, bet joprojām ir daudz cilvēku, kuriem internets nav pieejams vai kur īsti nemāk lietot internetu, vai vienkārši viņiem nav iespējas autorizēties, piemēram, izmantojot latvija.lv, jo nav internetbankas. Daudz dažādu iemeslu ir, kāpēc cilvēks šo vietni manavakcina.lv nevarētu izmantot. Tad kas notiks ar šiem cilvēkiem? Jā, šī vietne ir tikai viena no četrām iespējām, kā var reģistrēties vakcīnai. Un mēs plānojam jaunadēļ sākt arī pieteikšanos pa tālruni, un
tieši zvanu centrs ļaus, dos iespēju pieteikties visiem tiem, kas nevar un nevēlas izmantot šo internetu vietni. Papildus rindu veidos arī pieteikumi darba devēja iesniegtie darbinieku saraksts, kā arī ģimenes ārsta veiktā reģistrācija. Līdz to es gribu vēlreiz piezīmēt, ka šī internetu vietne ir tikai viens no veidiem, kā pieteikties. Un līdz ar to nevajag uztraukties un nevajag steigties, jo visi šie pieteikumi no visiem šiem četriem veidiem, ko es minēju, sapuldīs vienā vakcinācijas sarakstā. Jā, un tālrunis, ko jūs minējāt, tā tad plānos, ka sāks darboties 8. februārī. Tā ir pirmdiena, tālruņa numurs 89 89. Es precizēšu, tālrunis sāks darboties nākamnedēļ, līdz ar to mēs pirmdien ziņosim par precīzu informāciju, kurā dienā, kurā laikā sāks darboties. Jā, un vēl pavisam īsi par, jūs minējāt, ģimenes ārsts, vai šobrīd ir skaidrs, vai cilvēks var jau interesēties pie sava ģimenes ārsta par arī reģistrēšanos vakcinācijai, vai tur vēl ir jānogaida? Jā, šobrīd reģistrēties vakcinācijai var tikai šajā internetu vietnē, bet ja iedzīvotāji nebūs veikuši šo reģistrēšanos vai nu caur internetu vai pa tālruni, tad to varēs izdarīt pie ģimenes ārsta, bet to varēs nedaudz vēlāk. Un tiklīdz varēs reģistrēties pie ģimenes ārstiem, mēs par to ziņosim. Un sarunas noslēgumā pavisam īsi, vai šobrīd ir skaidrs, kad arī tad varētu sākties tiešām reāla vakcinācija cilvēkiem, kas būs reģistrējušies? Tātad, kā jau mēs esam informējuši, patreiz tiek joprojām veikt vakcinācija veselības aprūpes darbiniekiem un tiks uzsākta vakcinācija sociālās aprūpes centru klientiem un darbiniekiem. Līdz ar to, tiklīdz kā vakcīna cienāk Latvijā, tā mēs paplašinam šo vakcinēšanās iespēju. Tā ka tas ir jāseko līdzi informācijai un mēs par to informēsim par katru prioritāro grupu, kad tiek uzsākta vakcinācija.